Latvijas austrumu robežu saistībā ar Krievijas algotņu grupējumu Wagner dumpi Krievijā tiek pastiprināti kontrolēti. Un, lai skaidrotu pašreizējo situāciju, esam sazvanījušies ar iekšlietu ministru Māriku Čīnski. Labrīt! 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 Jā, intensīvs režīms uz Latvijas austrumu robežu. Sestdien aicinājāt valsts robežsardes priekšnieku Gunti Pujātu pastiprināt robežu šķērsotāju robežu kontrolas pasākumus uz ārējās robežas. Kāda bija situācija aizdītajā nedēļas nogalē, arī pat laban uz austrumu robežu un vai kādas būtiskas izmaiņas vai kādi manevri konstatēti robežu stūmā? Droši vien, ka tā ir priekš mums laba ziņa, jo nekādas izmaiņas netiek konstatētas, ne tad, ne arī tagad. Protams, ka tas, kas ziņas, kas nāca no Krievijas, bija pietiekoši satraucošas, lai režīms būtu jāpastiprina, bet nekādas indikācijas, ka pastiprinātos kādus vai bēgļu pulsus vai cilvēku, nekā tā nav. Tā kā vakar arī uz robežas vakarā no Krievijas puses ar 50 mašīnām un daži kājām gājēji. Mhm. Ko pēc būtības nozīmē pastiprināti kontrolas pasākumi un cik ilgi šāds pastiprināts režīms varētu būt noteikts un spēkā? Patiesībā jau šis pastiprinātais režīms visu laiku ir uz Latvijas-Baltkrievijas robežas. Tas nozīmē, ka bez robežsargiem arī papildus ir robežsargi arī sastāv no speciālo uzdevumu vienības, kas ir pastāvīgi robežu stūmā, tālāk arī policija, kas palīdz un drošības dienests arī un, protams, arī zemesargu skaits, pietam NBS skaits ir pēc vajadzības atkarībā kāda situācija katrā brīdī ir. Un tad attiecīgi, ja ir vajadzīgs pastiprināt, tad līdzīgi šie te resursi arī palīdz ne tikai tas ir pierasts uz Baltkrievijas, bet šobrīd bija nepieciešams pastiprināt Krievijas robežu, vismaz modrību pilnīgi noteikti. Šī rīta raidījumā mēs sarunāsimies ar Nacionālo bruņoto spēku komandieru Leonīdu Kaldiņu. Kā jūs teikt, pie kādiem apstākļiem būtu nepieciešams papildu tieši NBS atbalsts uz robežu? Nosacīt NBS, ja runā par zemesardzes Baltkrievijas gadījumā, tad, kad bēgu skaits tuvojas 100, tad uzreiz ir jau nepieciešams lielāks skaits līdz 100. Tā kā vēl tiek galā gan rīz paši ar saviem spēkiem. Tā kā tas atkarīgs viss no daudzuma, bet šobrīd mēs esam arī norunājuši, ka nav mehāniski jāskait paši vadītāji, robežsargu vadītājs un NBS vadītājs arī tad nokonstatē, kurā brīdī nepieciešam palīdzību. Kādā stadijā, kādā etapā pat laban ir šī te žoga izbūve uz Latvijas-Baltkrievijas robežas, cik vairs ir atlicis un kā ar to termiņu ievērošanu šobrīd tur sokās, jo šķiet, ka vajadzēja jau būt finišā? Nē, attiecībā no tā finišā būtu vajadzējis būt jau labu brīdi atpakaļ, ja nebūtu bijis pārtraukums šobrīd. Pēc tam, kad atjaunoja žogu izbūvi, tika atjaunots no tā brīža, mēs ejam diezgan stingri grafikā un lielākā liela daļa ir uzbūvēta, bet žogu pabeigšana būs tikai nākamajā gadā visā garumā. Cik tur kilometri vēl palikuši? Pēram 80 noteikti, ka vēl paliks. Bet tur gan man jāsaka, ka ir arī vietas, kurā ir cits mehānisms, kurā nav iespējama žogs. Tā kā robeža tiks nosakt un drīz arī tiks uzsākt video novērošanas uzstādīšanu robežu stūmā. Mm-hmm. Vēl runājot par notikumiem Krievijā, vismaz Krieviju Maskava apgalvo, ka Krievijas algotņu grupējums Wagner ar vadītāju Jevgeņiju Prigožinu pārceļas uz Baltkrieviju. Vai un kādu risku tas rada mūsu robežai, mūsu valstī, kādi scenāriji arī iekšlietu ministrijā tiek modelēti un cik tad tieši apdraudējums Latvijai pat laban ir? Patiesībā jau runa bija par pašu Prigožinu, nevis par visu viņu grupējumu. Tā kā, protams, ka mēs šobrīd un es domāju, ka to dar visas civilizētās valsts. Šobrīd viss vēro situāciju, kas notiek Krievijā, un kaut kādas pārsteidzīgas secinājumas būtu parādu izdarīt. Būtu jābūt katrā ziņā
Baltkrievija mums jau ir pieredzinājusi būt stipri modrēm un robežsarga, gan arī pārējo iesaistus šīs robežas ir pietiekoši liela. Mēs esam modri, ja tā varētu teikt. Tāpat ir ļoti regulāri sazvani un regulāri informācijas apmaiņa ar pārējām robežu valstīm, kas ir ar Lietuvu, ar Poliju. Mēs jau arī sestdien runājam arī attiecībā par situāciju. Tā kā man šķiet, no mums puses viss tiek ļoti rūpīgi uzraudzīts. Sakam lielu paldies par šī rīta sarunu un, protams, vēlam veiksmīgu dienu. Paldies par sarunu. Paldies. Mārcis Kučinskis, iekšlietu ministrs, sarunā ar mums šorīt.